Best for Soil – termofilais komposts – praktiskā informācija. Haļo. Sveiki, mans vārds ir Alfreds Grants. Šis Best for Soil video sniedz ieskatu termofilā komposta pagatavošanā un pielietošanā. Video beigās jūs atradīsiet papildu informāciju par šīm tēmām. Lūdzu, noskatieties arī citus Best for Soil videoklipus par tēmām, kas saistītas ar kompostu un augsnes veselību. Kompostēta organiskā viela ir produkts, kas rodas mikroorganismiem sadalot organisko vielu aerobos apstākļos. Atkarībā no kompostēšanas metodes, lielumā, darbības intensitātes un izmantotā materiāla var tikt saražoti dažāda veida komposti dažādās kvalitātēs. Termofilais komposts, ko sauc arī par karsto pūšanas kompostu, ir visizplatītākais komposta veids. To var ražot dažādos mērogos, sākot no nelielām kaudzēm ar manuālu apgriešanu līdz apgriešanai ar traktoru vai pat pašgājēju rūpnieciskos apmēros. Termofilais komposts sasniedz temperatūru no 60 līdz 65 grādiem Celsija, vairākas dienas viscaur kaudzē. Augstā temperatūra kompostā nodrošina nezāļu sēklu un patogēnu iznīcināšanu vai deaktivizāciju. Katrā Eiropas Savienības dalību valstī komposta ražošanas noteikumi var atšķirties. Pat konkrētajā valstī noteikumi var atšķirties atkarībā no darbības lieluma, izmantotajiem resursiem un piesārņojuma riska komposta ražošanas procesā, piemēram, virszemes ūdeņu un gruntsūdeņu. Pastāv plašs kritēriju klāsts, kas nosaka ideālu vietu komposta ražošanai. Papildus valsts un pašvaldības noteikumiem ir jāpieņem galvenais lēmums – vai nu kompostēt uz necaurlaidīgas virsmas, kur jūs varat kontrolēt un savākt noteces un strādāt mitros apstākļos, vai nu kompostēt tieši uz zemes virsmas. Jums jāņem vērā arī piekļūšanas iespējas, transporta izmaksas, kā arī emisijas no komposta kaudzes, piemēram, smakas, putekļi un piesārņojums, un to iespējamā ietekme uz apkārtējo vidi. Ja vēlaties pats ražot kompostu, izejvielu pieejamība jūsu reģionā ir kritiska. Vissvarīgākais, kas jāņem vērā, ir oglekļa un slāpekļa proporcionālā attiecība izejvielā. Kūtsmēsli bieži vien jau ir gatavi izmantošanai, it īpaši, ja tie satur oglekli saturošus pakaišus. Citi izejmateriāli sākumā jāsajauc kopā. Visiem organismiem ir nepieciešami piemēroti vides apstākļi, lai tie varētu sekmīgi vairoties. Tas attiecās arī uz mikroorganismiem, kas ražo termofilo kompostu. Ļoti svarīga ir skābekļa pieejamība kompostēšanas kaudzē un mitruma saturs no 60 līdz 80%. Lai uzturētu kompostēšanas procesu, nepieciešams nodrošināt piemērotu kaudzes fizisko struktūru, kas savukārt nodrošina skābekļa klātbūtni. Tāpat laikā gandrīz vienmēr ir nepieciešama bieža kaudzes apvēršana. Apvēršot kaudzi, var koriģēt kaudzes mitruma saturu, to aplejot, kā arī koriģēt oglekļa un slāpekļa attiecību, vismaz procesa sākumā. Atkarībā no kompostēšanas lieluma vairāk vai mazāk tehnikas nepieciešams, lai saražotu augstas kvalitātes kompostu. Lielā lauksaimniecības mērogā nepieciešams frontālais iekrāvējs, lai izveidotu un apvērstu komposta kaudzes, kā arī iekrautu materiālu izsijāšanai. Komposta lietošanai nepieciešams arī komposta izkliedētājs. Lai apvērstu kompostu, bieži izmanto 3 metrus platu komposta apvērsēju, ko velk traktors. Komposta apvēršana ir lēns process. Tāpēc vislabākais risinājums ir traktors ar ātruma diapazonu 200-400 metri stundā, vai arī apvērsējs ar savu hidraulisko piedziņu,
un spēju to vilkt aiz traktora neitrālā pārnesumā. Lielāko daļu kompostēšanas tehnikas var izmantot kopīgi, izīrēt vai pasūtīt kā ārpakalpojumu. Papildus uzmanības pievēršanai komposta ražošanas optimizācijai ir svarīgi arī uzraudzīt saražotā materiāla kvalitāti. Mēs esam sagatavojuši Best for Soil video arī par šo tēmu. Ir būtiski noskaidrot, kādi pašvaldības un valsts noteikumi pastāv attiecībā uz komposta lietošanu. Šajos noteikumos var būt noteikti kvalitātes parametri un kad to var lietot, kā arī noteikti atļautie komposta izkliedes daudzumi uz lauka un siltumnīcā. Atkarībā no izmēra, komposta izkliedēšana var tikt uzticēta ārpakalpojuma sniedzējam. Profesionāliem ārpakalpojuma sniedzējiem ir ne tikai attiecīga tehnika, piemēram, riepju spiediena regulēšanas sistēmas, bet tie var arī palīdzēt ar attiecīgu komposta lietojuma dokumentēšanu. Komposta ražošana ir process, kam nepieciešama liela kompetence un zināma pieredze. Lai iegūtu vairāk informācijas par kompostēšanu, apmeklējiet vietni Best for Soil, kur jūs atradīsiet papildus resursus.